Re! Viss ēters ir te! Mainīgi laikapstākļi, apledojums, sniegs un tums ir viena no galvenajiem faktoriem, kas apgrūtina braukšanu ziemām. Jādod vairāk laika gan bremzēšanai, gan manevru veikšanai, gan arī citu satiksmes dalībnieku reaģēšanai uz situāciju. Sniega sega un apledojums uz ceļa var veidoties atkārtoti, arī pēc tam, kad ir veikti ziemas uzturēšanas darbi. Uzturēšanas darbu uzdevums ir uzlabot braukšanas apstākļus, bet novērst ziemu tie, protams, nevar. Mēs esam sazinājušies ar uzņēmumu Latvijas valsts ceļa pārstāvi Annu Kononovu. Labrīt! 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 Izstāstiet, lūdzu, kāda ir aktuālā situācija uz valsts autoceļiem šorīt? Nu, mēs zinām, ka ir diezgan vēss rīts un vēsākais šajā ziemā. Jā, arī šodien vietām braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Uz valsts galvenajiem autoceļiem situācija ir apmierinoša, taču Vidzemē un Latgalē uz reģionālajiem un vietējiem autoceļiem braukšanas apstākļi var būt apgrūtināti dēļ apledojuma un vietām arī dēļ sniega. Un tāda pati situācija ir Kurzemes pusē Talsu un Saldus apkārtnē. Tātad kopumā situācija ir labāka nekā dažus citus rītus šogad, bet tomēr joprojām autobraucējiem ir jārēķinās, kā jau jūs arī pieteikumā minējāt, ar to, ka ir ziema un ar to ir jārēķinās. Pagājušā nedēļa, diemžēl, iezīmēja vairākas tiešām ļoti smagas, arī traģiskas avārijas. Laikapstākļi bija nesaudzīgi jāatzīst. Bet sociālajos tīklos, protams, kā parasti arī neizpalika cilvēku komentāri par, un viņu pārdomas par to, kā tad tiek uzturēti ceļi šādos apstākļos. Kāds ir tas rīcības scenārijs, tad, kad ir arī intensīva snikšana, kad ir šādas mainīgas gaisa temperatūras? Cik bieži ceļi tiek uzkopti un kādā veidā apstrādāti? Tātad ceļi valsts ceļa tīklā tiek uzturēti atbilstoši tām klasēm, kuros tie ir sadalīti, un tas vienkāršākais princips ir, jo intensīvāka satiksme uz ceļa, jo biežāk un vairāk cilvēku to lieto, jo labāk un biežāk tas arī tiek uzturēts. Latvijā visvairāk tiek izmantoti valsts galvenie autoceļi, tātad tiem arī vislielākā uzmanība uzturēšanas darbu ziņā. Un ziemā jārēķinās ar to, ka ja laika apstākļi ir mainīgi un ja notiek snikšana, putināšana, tad pilnībā ceļi tiek notīrīti tikai pēc tam, kad šīs te visas ziemīgās parādības beidzās, pēc snikšanas beigām. Protams, ka arī snikšanas laikā ceļš tiek tīrīts, bet kā mēs paši saprotam, snikšanas laikā sniega kārta veidojās atkārtoti. Līdz ar to tātad 3 stundu laikā pēc snikšanas beigām galvenie autoceļi ir jānotīra pilnībā. Tokārt snikšanas laikā tīrīšana notiek, bet jārēķinās ar to, ka šī sniega kārta veidojās atkārtot. Ja mēs runājam par apledojumu, tad ceļi tiek apstrādāti gan preventīvi zināmajos laika apstākļos, gan arī tad, kad mēs esam novērojuši jau, ka apledojums veidojās. Bet autovadītājiem ir jārēķinās ar to, ka mainīgajos laika apstākļos, diemžēl, šis apledojums var parādīties atkārtoti un arī pēc tam, kad šie ceļi jau tika apstrādāti ar preslīdes materiāliem. Jo, kā jau minēts, uzturēšanas darbu uzdevums ir braukšanas apstākļus uzlabot, bet pavisam atcelt ziemu un šos te klimatiskos apstākļus tie nevar. Savukārt, tie ceļi, kas ir mazāk intensīvi, reģionālie un īpaši vietējās nozīmes autoceļi, tie to tīrīšana notiek nedaudz mazākā apmērā nekā uz valsts galvenajiem autoceļiem un uz grandceļiem. Tur ir jārēķinās ar to, ka ziemā tie tiek uzturēti ar piebraukta sniega kārtu. Tātad atšķirībā no tiem ceļiem, kam ir asfalta segums, grandceļus nekais ar sāli, tur sniegs tiek piebraukts un tikai bīstamajās vietās, uzkalniņos vai pagriezienos tiek kaisīts smilts. Līdz ar to, ja ir bijusi kādi sniegotas dažas dienas, pēc kurām iestājās atkusnis, jārēķinās, ka uz grandceļiem tur var būt īpaši slīdeni un jābūt tiešām ļoti, ļoti piesardzīgi. Bet šī te piesardzīgās braukšanas iemaņas un ieradumi tomēr mums ir jāatstāja visu ziemas garumā, neatkarīgi no tajuma, kāda laika apstākļa ir, jārēķinās ar to, ka ceļi ziemā nekad nebūs tādi kā vasarā, un mēs visi, kas tos lieto, gan tie, kas braucam, gan tie, kas uzturam, gan tie, kas pārvaldam un būvējam, mēs esam atbildīgi par satiksmes drošību. Un mums ir jārūpējās gan par savu drošību, gan par līdzbraucēju drošību, izvēloties, kā jau bieži mēs stāstam un minam,
gan drošāku distanci, gan arī braukšanas ātrumu, kas atbilst gan ceļa seguma stāvoklim, gan arī mūsu transporta līdzekļu stāvoklim un mūsu iemaņu.